Bet neskatoties uz to, ka šodien Latvija ir īpaši balta, dedzīgākie dārzkopi jau sākuši plānot, ko šogad sēt un ko stādīt, ko audzēt pašiem un ko iegādāties dārzniecībās. Pārdevējus gan pircējus ietekmē cenu pieaugums. Vieniem jādomā, kā preci izaudzēt, otriem, ko šogad varēs atļauties. Plašāk par dārzkopju noskaņojumu gaidot jauno sezonu Madara Līcīte. Lai arī laukā vēl ziema, dārza īpašnieki domās jau kavējas pavasarī un gaidāmo dārza darbu sezonas sākumā. Dārzkopība kļūst arvien populārāk, tostarp arī pilsētnieku vidū. Vairākās audzētavās stādiņi jau aug, tomēr citās saimnieki vēl pārdomās, lai straujo energo resursu cenu kāpumu dēļ šogad vērts kaisīt zemē sēklas. Nezinām, kāds būs tirgus, bet mēs ceram, mēs esam optimisti, jācer uz to labāko, jo lielākā daļa dārzkopi ir, var teikt, tas viņiem ir nevis darbs, bet tā jau ir zināmā mērā hobijs. Un viņi tā piešā, pieredz pie šī darbiņa, ka bez tā neprot dzīvot un ir vai nu pastāvēt vai bankrotēt. Dārzkopiem drīz būs darba pilnas rokas. Audzētāji novērojuši, ka pircēji priekšrokdot Latviju audzētiem stādiem, dārzeņiem un puķiem. Jāizdzīvo, jāskatās, kur var ko ietaupīt. Varbūt kaut kas jāsāk vēlāk, kaut kas jādara mazāk, bet īpaši jau taupīt ar nevar, jo dārzeņi ir tāda kultūra, vai nu izdara visu kā nākās, vai nedara nemaz, jo citādi nebūs ražas. Nu, tas ir, es smējos, ka dārzniekam jābūt gan tehnologam, gan biznesmenim, gan reizēm diplomātam darbā ar tirgotājiem. Viss jāpieprot. Un tajā pašā laikā tas ir hobijs, jo nekāda dižā peļņa jau tā nav, bet tas ir dzīvesveids. Auļkopi ir satraukuma gaida, ko nesīs gaidāmais pavasaris. Pēdējos gados pircēja interese bijusi liela. Mēs ceram, ka mums vispār būs pircēji, jo principā pirkspēja krītās, bet es domāju, ka mums jebkuram interesē mūsu vietējie augļi, vietējās ogas. Pirkspēja, protams, ir vienmēr tas riskantākais jautājums, bet cerams, ka cilvēki tomēr gribēs apstādīt platības un saņemsies un būs iespēja realizēt savus ieceres vīnogu dārzu paplašināšanai. Dārznieces ar risjas, dekoratīvo stādu siltumnīcā stalsu pusē, vēl valdes sals. Pavasari viņi gaida ar lielām cerībām, jo cilvēki vienmēr vēloties priecēt arī acis. Prognozes ir ļoti labas, jo cilvēki jau būtībā no janvāra sāk ļoti interesēties, kas mums ļoti pārsteidz. Un ļoti grib iegādāties, un arī ik pa laikam arī dāvanas grib iegādāties. Pagaidām dārzkopis saka, lielākās bažas raisa sals, kur var nomainīt strauši atkusnis un atkal sals. Un arī ziema vēl ir klātesoša, pavasaris vispirms zemes sirdīs un domās. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.